Jānis Dambergs un Jānis Ziediņš zemesardzē iestājās pēc Krievijas sāktā kara pret Ukrainu. Šo savu izvēli nevienā brīdī abi nav nožālojuši. Iepriekš par militāro jomu nebija vispār domājis, ka vajadzētu kaut ko tādu darīt. Un man arī šķita, ka nu, varbūt tādā modernā karā nav iespējams īsti piedalīties nu, tā kā civiliem. Bet, nu, protams, saprotot to, kā tas nokrīt Ukrainā, tad jā, tas bija motivators, lai aizstāvētu valsti. Domājot par savu valsti, par savu ģimeni, par saviem draugiem, es saprotu, ka, lai gan esmu nu, vairāk vai mazāk ikdienas latviets ar atsevišķu darbu, ar savām ikdienas lietām, kad gadījumā, ja kaut kas, man jebkurā gadījumā būs jāstājās spēkos iekšā un jāaizstāv valsts. Un attiecīgi tad es saprotu, ka labāk es to daru ar zināšanām. Neskatoties uz to, ka reizēm pat tiešām ir grūti, uz dažādām mācībām zemesardzē vīri nāk ar prieku. Viņi stāsta, ka šogad laikā apgūši daudzas jaunas un vērtīgas lietas. Nāks laust tādas lietas, kuras varbūt ikdienā liekas, ka tu nevar to izdarīt, kad ir jānes varbūt lielāka soma vai, kā redzat, ir jānes ir prettanka ierocis. Bet patiesībā cilvēks spējas ir ļoti liels. Arī tad, kad mēs piedalāmies kaut kādās mācībās, tad vairākas dienas esot lauka apvidū, patiesībā var izdarīt ļoti daudz kopā ar biedriem, ar individuāli. Un, jā, tas ir tāds arī motivators pašam sev. Es domāju, katrs, kas nāk šeit, faktiski ir nedaudz pārsteigts par to jaudu, ko mums dod, lietas, ko ļauj darīt, nerunājot vienkārši par šaušanu, tā truli, domājot tikai šaušanu, tā ir tiešām taktiska domāšana, visas nodaļas, rotas, vada līmenī domāšana, sevis aizsargāšana arī no ieročiem, lai saprast, kā ar viņiem apieties, dažādi taktiskie manevri. 23. un 24. jūnijā vīri būs brīvi no zemesardzes. Kā ierasts, šajās dienās viņi svinēs Jāņus. Šogad noteikti plānoju atpūsties mierīgi arī pēc šīm mācībām, arī pēc varbūt tāda darba pusgada un pavadīt mierīgi mājās kopā ar ģimeni un saviem diviem suņiem. Mēs brauksim pie sievas radiem, kas ir plašs loks un nu, klasiski kurinās ir bugunskurs, brauksim ar ūdens močiem un dzīvosim līdz rītam. Pamakšķerējam, volejbols, nu tā lai ir aktīvi tie Jāņi, ne tikai vakara gaidīšana. Vēlot visiem priecīgus svētkus, Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.